Esiet sveicināti, šis ir BetSafe Sport YouTube kanāls, mani sauc Jurijs Žigajovs un šis ir tavs gājiens. Šodien man viesos Latvijas izlases aizsargs, balsts, limbažnieks, Mārcis Ošs. Čau. Sen Latvijā? Jau nedēļu būšu. Jau nedēļu. Pastāsti, kā ir spēlēt ārzemēs? Nu, gribas uz mājām? Nu, ja esmu jau trešo gadu ārzemēs, tad tās mājas mazliet mazāk gribas braukt mājās, ka jau esmu tur iedzīvojies, bet protams, kad jau kada sezona jau iet, sezonas vidus vai sezonas beigas, kad tās emocijas sakāpināts un tad kaut kur gribas tā mazliet attiet no tā visu. Pie mammas? Nu, ne pie mammas, uz mājām atbraukt tepat pie draugiem savus tomēr mājas ir mājas un vienmēr gribas atgriezties. Klausies, meitenes skatās ļoti manus raidījumus, tagad būs jautājums tev, tu esi brīvs puika? Šobrīd jā. Jā? Ķeriet. Bet varbūt tas arī tāds, jā, plusiņš mazliet, kad ārzemē spēlē, jo ja ir ģimene un viņa nevar būt ar tevi, nu, piemēram, pandēmijas laikā tad būtu grūtāk. Tas ir tāds, ne? Nē, es domāju, ka man tā vieta un valsts, kur es spēlēju, ka būtu ļoti parocīga ģimene, bet vispār, ja tu runā tā, tad varbūt jā, kaut kur ir vieglāk un kaut kur arī grūtāk. Ir bijuši brīži, kad es izdzīvoju, kad esmu kopā bijis ar kādu, dzīvojot ārzemēs, un ir bijuši, kad es dzīvoju viens pats, tāpēc tas ir tāds divējādas sajūģis. Pastāsti vairāk, kādā šobrīd tu esi statusā, brīvs aģents, līgums, vispār, kas notiek tavā karjerā? Nu, brīvais aģents es neesmu. Šobrīd man ir līgums vēl joprojām ar Lugano līdz 30. jūnijām. Pēc 30. jūnija man ir līgums ar Jūrmalas Spartak vēl uz gadu, ja nemaldos. Un, Ko nozīmē, ja nemaldos? Tu nezini, cik tev garš līgums? Man mūžs līgums ar Spartak. jāatgriežas būt it kā Spartakā, bet skaidrs, ka klubs meklē man jauns iespējas, vai iespēja spēlēt turpat vai kaut kur citur, to jau laiks radīs, bet kaut kāda savu veidu piedājumi jau ir nākuši, kaut kāda interesi ir, bet ne viss ir manās rokās, neesmu brīvais aģents. Es pareizi tagad sapratu līdz šī gada 30. jūnijam. Jā, man ir vēl spēka līgums ar Lugano. Ar Lugano, un tad pastāsti vismaz, cik var ir kādas baumas, nezinu, Dortmund, Chelsea, kas tad? Es domāju, ka tās komandas ir aizgājušas. Ā, viss jau nav, jā, nesrunājāt. Nē, tās vairs nav manā tā blociņā, bet, nu, kā, nu, valstis vismaz. Nu, kāda valsts, tāpat Šveica, ir bijuši no Šveicas intereses, bet ir arī no citām valstīm, bet, kad šodien ir piedājums rīt, jo viņš var nebūt šobrīd situācija ar Covid un vispār ar citu futbolu, cik latviešu spēlētiem ir grūti tikt ārzemēs, tāpēc labāk pagaidīt, kamēr beigsies līgums ar Lugano, un tad jau skatīties, kas parādīsies. Vai... Pats gribētu palikt Lugano? Nu, noteikti, kad varbūt tas nav tā viennozīmīgi, ka gribētu palikt Lugano vai negribētu tur palikt. Primārais noteikti būtu palikt Šveicā, jo es tur iedzīvoju 3 gadus, tas dzīves līmenis tur ir pietiekoši augsts, nevis pietiekoši, bet ļoti augsts, un futbola līmenis arī ir. Tu tā pateici pietiekoši augsts, es gadā uzreiz padomāju, kur tad vēl ir augstāks. Nu, jā, bet futbola līmenis ir augsts arī, un nekur tev nav jālido, tu katru dienu esi mājās, dabā, silts, kas var būt labāk. Alga. Alga arī laba, un ieskait vienmēr tā kā Šveicas pulksteni, tā kā pēdējo 3 gadu laikā, pat neatceros, kad pēdējais būtu gaisa skatīties, kad vai alga ienāk vai neienāk, tāpēc, ka tur jau tādā ritmā viss aizgājas. Un... Mums skatās ne tikai meitenes, bet arī cilvēki, kam patīk ņemt parādā, tā kā gaidi zvanus. Nē, paši, ka man neesmu nezvanījis. Klausies, ja nopietni par sezonu, kā vispār vērtē savu personīgi, jo komanda ceturtā, par komandu vēl parunāsim, bet par tevi priecīgs esi? Nu, noteikti tā pēdējā spēle, kas man tagad bija, parādīja manu sezonu tādā lielā griezumā. Uh-huh. Ja es no pēdējā spēlē guvu vārds, uztaisīju pendeli, nopelnīju zeltano kartiņu, nogājot spēle sarkano, tad laikam tas ir tāds, tas parādīja, kāda bija man tā sezona. Viņa pa viļņiem? Diezgan, jā, tāda samocīta pa viļņiem, grūta, spēlē, nespēlē, atbrauc izlases spēlē, tad atkal nespēlē. Un visu laiku tā, ka nevar iet savā ritmā. Un kā jau es teicu, finansiāli noteikti tas bija ieguvums spēlēt tur no sportiskā viedokļa, ļoti kā zaudējums salīdzinot ar iepriekšējiem gadiem, bet man patīk tas tajos brīžos, kad es spēlēju, un es dominēju uz laukumu, nebija tā, ka mēs aizsargājāmies, bet mēs noteicām spēles tempu, kontrolējām bumbu, tas ļoti bija patīkami, tā bija tāda pirmo reizi manā karjerā, kad reāli tu spēlē ar bumbu. Un tev nebija grūtāk spēlēt kā aizsargam, jo, nu, ja jūs kontrolējat bumbu, ja
kas dominēja, tad arī tā aizsardzības līnija ir augstāka. Nu, es nesaku, ka tu esi lēns, bet Latvijas izlasē pārsvarā ir dziļa aizsardzība, Jelgavā tu spēlē dziļa aizsardzība, Spartaks, nu, Dziļa aizsardzība. Saproti jautājumu. Es saprotu, Nebija tā, ka nepierasti, ka tev jābūt? Varbūt tās pirmās spēles bija tā nepierasti, ka tu vairāk darbojies ar bumbu, tu vairs neaizsargājies tik daudz, bet vien, divas spēles, tev ietie spēles ritmā un arī pierod pie tā, ka vairāk jāspēlē. Bet teikšu godīgi, tur ir spēlē, kur atbrīvojās, kur tev palīdz, kur gatavs saņemt to bumbu, kur nebaidās saņemt bumbu un gatavs spēlēt futbolu, tāpēc arī aizslēgam no tāda viedokļa daudz vieglāk, ka tev ir slēgts spēlētājs, kurš atverās, kurš ir gatavs saņemt un veidot spēli. Bet tajā pašā laikā, nu, kad tu esi daudz ar bumbu, es tā uztveru to. No aizsargam ir grūti visu laiku koncentrēties, jo tu it kā esi ar bumbu, tu atslābinies, tad esi tev aiz muguras un neesi gatavs. Jā, bet tas ir tas, kad pirmajos gados, kad es aizbraucu uz Šveici, ka treneris man teica, ka es visu laiku koncentrējies 100% spēlē, jo tik līdz tu izslieksies šajā līmenī, tev uzreiz sodīs, un tā arī ir tik līdz tu mazliet... Esi muguri pret laukumu vai kaut kur mazliet izslēdzies tev uzreiz degunā soda. Degunā mazliet jāpaudinē. Uzreiz tev soda pretinieks. Un tur ir tā, ka nevis soda tikai tāpat ar momentu, bet tur reāli ir augsta realizācija. Mm-hmm. Un tur uzreiz var zaudēt vārds, tāpēc tur ir diezgan mentāli nogurst. Teici, ka gāja kā pa Viļņiem. Kā domā, kur ir kāds iemesls tam? Nezinu, konkurenci neizturēja vai neizmantoja savas izdevības, kad bija spēles tev? Kur ir iemesls? Nu, noteikti, ka sākumā es maz īstajā konkurencē nepiedalījos. Es ierados komandā, kur bija pēdējos 4 gados divas reizes spēlējuši Eiropas līgas grupu turnīrā, aizsargi 3 gadi spēlējuši kopā. Treners jau 2. Gadu viņiem bija ar labiem rezultātiem, tāpēc bija kaut ko grūti tagad atnākt un mainīt. Kāpēc ņēma tevi? Nu, vajadzēja vēl. Lugano bija tāds dziļš soliņš ar labiem spēlētiem, ar domu, kad ja kāds saplīst vai noplīst, var iet spēlē un nekas neizmainās. Un tā arī sanāca, kad vienā kaut kādā 7. Kārtā spēlētājs saplīst, es iegāju un mēs nemaldos nospēlējām 1-1 un man liekas nemaldos 1 vai 2 zaudējumi tika bija tajās spēlēs, kur es piedalījos, bet grūti bija teikt, vai neizturēja konkurenci, vienkārši treneris uzticējās tiem vairāk un es gaidīju savu iespēju, tā arī sagaidīju. Bet tu biji kā īsts profesionāls, tu iesi pirmajā, ja es nekļūdos. Spēlē, lai tevi saglabātu komandā un pēdējā, lai arī lai paliktu, ja? Nu jā, es tā kaut kur iesmēju, braucot prom, bet īsti profesionāls līdz galam es nebiju jau pēc pēdējās spēles ar Turciju atgriežoties klubā. Man jau motivācija bija nolaidusies un es trenījos jau. Jo? Nu es saprotu to, ka tu trenējies 10 mēnešus, tu nespēji tīri psiholoģiski noturēt to koncentrāciju un ka tu zini, ka tu nespēlēsi, bet tad mēnesi pirms sezonas beigām treneris pasauca uz ofisu un teica, kas ar tevi notiek. Es saku, nu, nekas nenotiek, man nekas no trenera pret jums, pret klubu, bet es nevaru noturēt to motivāciju 10 mēnešus nespēlējot. Un tad mēs tā skarbāk ar viņu parunājām, es pateicu savu viedokli, viņš savu viedokli, un viņš teica, saņemies tagad uz pēdējo mēnesi, tu spēlēsi spēles, un es gribu, lai tu būtu labs tajās spēlēs. Un tad tieši 2 dienas atpakaļ treneris man zvanīja un teica, redz, cik mēs labi parunājām, pat novēlēja veiks, un viņš teica, viņš nezināja, nezin, kur būs nākamā sezona, viņš teica, un tu aizvadīji labas spēles, paldies tev par to. Liskā. Galvenais runāt, es arī gribēju jautāt, pirms tu pateici, ka kā notiek Šveicē, piemēram, nu skaidrs, viņi saprata, ko ņemt, tu biji iepriekšējā komandā pamatsastāvā spēlētājs. Un tagad tu nespēlē vai nāca klāt runāt, skaidrot, ka vai tas vairāk tā profesionāli, ka tev pašam jāsaprot un trenējies draugs? Nē, ja godīgi, tad nebija baigā komunikācija ar treneru. Un arī es nebiju tāds, kurš ja nespēlē baigi gāja pie treneru sūdzēties par to. Es sapratu savu vietu, es sapratu, ka šobrīd ir diezgan grūti tur tikt, komanda ir spēcīga, aizsargs spēlē stabili un īsti es neredzēju pat savu vietu, es personīgi, tāpēc es skatījos, kas notiks tālāk. Nu, spēlētājs atraumējos, man bija jābūt gatavam tajā brīdī ielikt, bet nav viegli ielikt tajā brīdī, kad tu jau esi 2-3 mēnešus bijis tādā dīkstā un jābūt tam gatavam, bet labi kaut kā pirmā spēle spēlēja vienkārši. Nedarīja darbības, kas noved pie vieglām kļūdām, tāpēc tā bija diezgan viegli iet ritmā. Pastāsti vairāk par, jo Šveica šobrīd tāda izskatās Latvijai tuva līga, tur gan treneris mūsu ir, gan spēlētāji daži, gan arī bijušie virslīga spēlētāji, tas pats Tosins ar tevi kopā spēlē Lakija Pāra, Lozanna komanda, tā ir pirmā līga, ja? Nē, tagad jau augstākā līga. Turborin Jaševičs spēlē. Pastāst varbūt par šiem, kas, par ko es nosaucu, kur ir lielākā zvaigznes, Uldriks varbūt tur, nezinu, ir zvaigzne
varbūt reitingu tādu. Kurš no šiem nosauktajiem ir tāds top vecis? Noteikti vērtiem šito sezonu, tad noteikti es liku Borenu Jaševiču, jo viņš aizvadīja stabilu visu sezonu, viņš arī diezgan labi spēlēja. Mm-hmm. Ja nemodos, viņš arī guva vārtus un atdēva asists, tāpēc viņš noteikti būtu pirmajā vietā, otrais likt Tosin, bet viņš patraucēja traumu. Traumu, ja nebūtu traumu, noteikti viņš būtu parādījis daudz vairāk un guvis daudz vairāk vārtus, tāpēc tie divi noteikti man pirmie un tad jau droši vien Roberts nāk. Viņam mm-hmm. spēles laiks nav bijis tik daudz un arī tās spēles, kur spēlē kaut ko iesita, bet arī Lakijs maz spēlē, jā. Varēja labāk, bet Opara, jā, viņš tikai no nemalos divas pilnas spēles nospēlē, bet arī aizbrauc ar gūtiem vārtiem no Lugano, tāpēc... 2-1 un abi jūs iestādē. Jā. Klau, par Tosinu gribēju vēl pajautāt. Baumoju, ka tur vai Marseļa vai Fiorentīna kāds gribēja pirkt, ko tur Šveicis avīzēs raksta? Godīgi Šveicis avīzes nelas, jo man ar to Šveicis valodu ir daudz grūti, tur vienā vietā ir Vācis, Itāļa, Franči, tad tur ir tāds miksls. Tu nemāci nevienu no viņām, angliski pietiek angļu valodas? Ar angļu valodu Lugano pietika, iepriekšā komandā bija jau grūtāk, tur mazliet bija jāapgūst Franči valoda. Kaut ko sāk saprast, varbūt grūtāk runāt, bet... Nu, skaidrs, ka Šveicis līga ir tāda trampolīna līga, no kuras tu var pārcelties uz augstiem čempionātiem, tāpat arī spēlētāji atgriežas, lai tur pabeigtu savas karjeras ar lieliem vārdiem, tāpēc, ka tur visi sakārtas. Komfortabli. Jā, komfortabli, tāpēc arī tā līga ir tāda diezgan populāra. Kā domā, Tosins varētu uz tādu lielu transferu vai? Es domāju, ka jā, vienkārši viņam vajadzīga pilna laba sezona un tad jau... Tā interesi no viņa parādīsies, droši vien, ka tuvāk Vācijas galam ir Vācija Bundesliga, kas varētu pa viņu interesēties, tāpēc es domāju, ja viņš spēlēs labi, kāpēc ne? Skaties, diezgan daudz es nosaucu, kas nu, ir vai no latvieši, vai no ir saistīti ar virslīgu. Kā domā, kam par to jāsaka paldies, vai, nezinu, Andris Vaņins, kāpēc uz Latviju tā Šveicē skatās? Nu noteikti, ka savu vārdu ir atstājis Anders, viņš aizvadīja labas sezonas, tur Sion leģenda, un bija nebūtos bija labākais vārdsargs, pat tajā gadā Zomers palika kā otrais. Labāk. Šveicē, jā? Jā, tāpēc es domāju, ka tas Anders noteikti atstāja savu vārdu, parādīja, kur ir Latvija, bet noteikti kaut kādas sakritības arī, kāpēc mēs tur visi esam nonākuši kādām aģents palīdzējis, tomēr katram ir bijis savs aģents un kaut kā tur nokļuvuši, tāpēc, nu... Cerams, ka tur tuvākajos gados vēl kāds parādīsies. Bet kopumā uzskati, ka nu, tādi, nezinu, ko pirmo var pateikt, nezinu, tur Paničs Rīgā bija, Miloševičs šobrīd, Šariņš, Emersons, Roberts Savalnieks, no tādi nu, spilgtākie virslīgi spēlētāji Šveicē var spēlēt. Es domāju, ka noteikti, kad vieglāk būtu aizsardzības tipa spēlētājiem spēlēt, ja tomēr viņu uzbrukumu liek liels cerības uz tādiem jau meistarīgiem spēlētājiem vai jauniem talentīgiem spēlētājiem, tāpēc noteikti aizsardzībā būtu vieglāk iekļauties nekā uzbrukumā tiem spēlētājiem. Antonijs, jā. Dobra. Varbūt, ne, jā, Dobra. Nezinu, tuvākajā laikā. Vārtsargi, Ozols, Dobčiks. Vat vārtsargiem var būt grūtāk. Skaidrs. Pastāsti, ko dari? Latvijā nedēļu Baltijas kausa izlase gatavojies spēlēs. Nezinu, ka spēlēs šodien, kā reiz filmējam ceturtdienu, ir saraksts. Redzēji? Zini? Saraksts? Jā. Es esmu tur? Lūdīt, droši vien, ja jau trenējies. Jauni uzvārdi, zini? Trīs, jā? Vārsargs. Matrevits, Vārslavāns un Kirš. Bet godīgi, tad man grūti pa viņam kaut ko pateikt, jo es vislīgi neskatos. Un... Kāpēc? Tas neesi patriots? Nē, kāpēc patriots? Vienkārši nu, kaut kā nevaru paskaidrot. Tā futbola skatos maz, man viņš tik daudz ikdienā, kad skatos cits sporta veids, bet futbolam pievērš maz uzmanību. Varbūt kaut ko vairāk pa vārdsāk esmu redzējis, dzirdējis, bet par tiem diviem spēlētēm tā mazāk. Ja nemaldos, viens maz spēlē, jā. Renārs Varslavāns ar FS maz spēlē, jā, viņu tāpēc. Labi bija pirmsezona, bet tad saslima. Labi, ne par to stāsts un par citiem sporta veidiem vēl arī parunāsim. Gatavojies Baltijas kausam un Vācijai? Nu jā, protams, mēs no pirmdienas jau ar izlases štābu, treneru štābu trenējamies Daugavas stadionā, uzturam sev formā un domāju, ka tāda laba nedēļa, laba treniņa pabijuši, jo tomēr bez treniņa procesa ielikt uzreiz tādās spēlēs, jo neviena tam spēlēm nebūs priekš mums viegla un nemaz nerunāt par Vāciju, tāpēc jābūt gataviem. Negribēju pateikt, Daini, davai šoreiz neatvaļinājumu paņemšu vasarā. Skaidrs, ka gribētos atpūsties, bet tā sezona man nav bijusi tik gara vai tik daudz to spēlēs, tā ir teikt, ka es gribu atpūsties, un tomēr tā ir iespēja atkal sev kaut kur parādīt. Pirmkārt, portams, jātiek sastāvā, lai sev parādītu, bet vienmēr ir patīkam būt ar izlases un tās lielās spēles izbaudīt, uz spēlēt. Lāks, iedomājies. Tāpēc
labi Vācija, bet mums tās primārās spēles tomēr arī ir Lietuva un Igaunija, kur mums jāparāda savs spēks, nevis tikai jau spēlē. Kurš vēl no žekiem trenējās kopā ar tevi tagad? Kaspars. Dubra. Jā. Un viss? Nu, ir vēl piesaistīti spēlētāji no malas, lai mums būtu labāks treniņa process, bet šobrīd mēs esam divi no ārzemēm. Treneru štābs viss izlases? Jā, piedalās. Jā. Tikai dēļ jums diviem? Nu, bet protams. Ja domājies? Tas ir līmenis. Pastāsti, cik var pastāstīt, ko Dainis saka par šīm trim spēlēm, kādi mērķi varbūt ir? Nu, ja godīgi, tad nav bijusi tāda saruna ar treneru, bet skaidrs, ka treners grib nostabilizēt to savu kodolu un baigi negribu rotēt droši vien un kaut ko eksperimentēt, jo mums tās spēles mījās labās ar sliktām un svarīgi dabūt to stabilitāti, nevis pēc Turcijas tagad... Cik labi bija Turcijā, tik slikti tagad būs Latvijā pret Lietu, tā droši nedrīkst, un jābūt tik koncentrētam uz katru no tām spēlēm, no spēles uz spēli, tāpēc es domāju, ka treners apzinās to un pie tā tiek strādāts. Kas tev svarīgāk, Baltijas kausa vai Vācija? Man katra spēle izlasē svarīga, jo tas ir tomēr īpaši, un mums to uzvaru nav tik daudz, un katrā no tām spēlēm gribās izcīnīt pēc iespējas vairāk. Un tev kaut ko jautrā, interesantāku. Labi, tu zini, ka skaidrs, pasaki, ka tās ir spēles, kur mēs varam tikt uzvarām. O, šis jau labāk, bet es domāju pret Vāciju vienkārši, es neatceros pēc 2004. Vai nebijām spēlējuši izlasē ar Vāciju. Bet es tev pateiktu, ka būs ļoti grūti. Nu, tu tāds... Interesantas lietas stāst. Klau, par izlasi. Tu jau Daini zini 100 gadus. Pastāsti, ir mainījies treneris? Salīdzinājumā ar Jelgavas laikiem. Nu, noteikti, ka treneris ir audzis arī no gadu uz gadu. Un, tāpat, kā es varu teikt, es arī tad biju vēl jauns un nepieredzējis. Un spēlēju Jelgavā, bet no gadu uz gadu kopā kaut kur mēs augām, tad treneris aizgāja savu ceļu un... Man sanāca aiziet savu ceļu, bet, protams, ka ir progresējis, tie gadi ir devuši lielu pieredzi viņam. Un kaut kur iedveš mūsu uz tādu mieru, bet arī ticību tom, ka mēs varam spēlēt. Un tā spēle par Turciju, var teikt, jā, ka Turcija varbūt mums nenovērtēja, bet tas pierādīja, ka mēs esam centāmies spēlēt futbolu un pie pirmās iespējas nepanikojām un turpinājām saglabāt bumbu. No trenera bija tāds message, kad... spēlējam, nebaidamies no tā, un tad jau tas rezultāts atnāks. Arī nebaidamies, ja mēs pirmie ielaidīsim vārds, ielaidīsim ātri vārds, spēlēt, jā. Turpināt spēlēt, un es domāju, ka mums tas ļoti labi sanāca. Man tā no malas, kā no malas, es tur mazliet futbolu saprotu, liekas, ka jums ar Daini tādas īpašas attiecības, tomēr tuvāks nekā visiem spēlētājiem, ne? A, kāpēc tev tā liekas? Nu, ilgi laiku kopā ir šis spēlējis, ar ko viņam vēl... Bet tieši tajā brīdī viss sarežģītākas attiecības. Nu, es tāpēc, tu nenoklausies līdz beigām, bet rezultāts tas, ka tu, tagad es ciprus nepateikšu, tu esi sākums sastāvā, dažas spēles tikai sācis, liekam, ja? Pie Daiņa. Nu, kā... 5 vai 6 nemaldos, 10 gadus. Nu, ne visas. Ne visas. Ne visas. Nu, man likās, ka Mārcis būs tāds kā, Daiņa acīs tāds kā balsts, kā bet, kodols. Vasarā pirms Daiņas ierados ar traumu, ar nopietnu traumu, bija tās potītas plīsums, un es pilnīgi nevarēju tajās spēlēs piedalīties. Pēc tam arī atbrauc izlasē pret San Marino muguras traumu, tāpēc tā sezona man bija ļoti samocīta, un bija ļoti grūti arī tie paši izlasēt tikt pēc spēles laika, ja tu fiziski neesi gatavs un cīnies ar sāpēm, tāpēc redzēsim, kā būs tagad. Varbūt Turcijas spēle dēļ kaut kādu papildus plusiņu, redzēsim. Bet šobrīd diezgan tādu, es teiktu, laba konkurence jums, ne, caur centra aizsargiem? Es teiktu, ka noteikti lielākā konkurence komandā. Tur ir 4-5 spēlētāji uz divām vietām, tāpēc treneriem būs no kā izvēlēties. Tas taču labi. Kā kuram? Kā kuram, domā, treneriem nepatīk. Tā, par izlasi es vēl gribēju kaut ko, bet aizmirsu jāpaskatās. Tu par citiem sporta veidiem šobrīd notiek Latvijā liels pasākums, pasaules čempionāts hokejā. Skaties vispār? Kaut ko ar vienu acu paskatos. Pa Latviju nefano? Vienmēr pa Latviju fano. Šveicē, kamēr nebija pandēmija, gājus hokeju? Jā. Jā? Kas jā. Pa komandu, pa ko fanoja? Nu, pirmajā gadā, kad es spēlēju... samaksāt pirmais divos gados, tam man bija tuvāk aizbraukt uz Lozāņu, paskaities tās tur spēles, bet tikai viena spēle sanāca redzēt Lugano, jo tad jau sākās pandēmija un skatītājs iekšā nelaid, bet jā, komandas biedriem aizbraucām paskatīties spēles, bet tā, ka es tagad pie katras pirmās iespējas skrēju skatīties. Fans neesmu. Ikdienu Šveicē, pastāsti man vairāk, kā ir dzīvot Šveicē. Ko tu dari? Nu,
tāda pati ikdiena kā Latvijā futbolistam, neko baigi nemainās. Treniņi parasti sākās 11:00, tu no rīta pamosties. Man tā dienas rutīna parasti bija pamodos, aizgāju padzert kafiju uz kafejnīcu, pasēdēju un pēc tam gāju uz treniņu. Un pēc treniņa jau divos tev ir brīvs pa lielam, un tad tu sāc domāt, ko darīt. Un parasti es pagulēju pa dienu un vakarpusē kaut kur izgāju uz pilsētu, vai arī neko nedarīju, spēlēju PlayStation. Var teikt, ka ir kaut kādi nu, tādi labi draugi, jo tā izklausās ļoti vientuļi. Zini, labi draugi, kur? Komandā. Jā, ir spēlētāji, ar kuriem sazinos. Tikko tev satiekot, es runāju ar spēlētāji no komandas, ar ko mēs spēlējam kopā arī aizsargs, kurš spēlē Ungārijas izlasē. Tāpēc komunikācija bija ar vairākiem spēlētājiem, bet tā teikt, ka ikdienā tieši ar viņiem es vairāk pavadu laiku noteikti, kā nebija tā. Par Eiropas čempionu parunāsim? Es futbolu neskatos. Bet gribēju tu pats, nu, kā tu vispār to tagad 24 komandas piedalās, tu zini to, ja? Eiropas čempionātā. Tagad zini. diezgan labas izredzes tur tikt Latvijai. Mums. Jā, nu tā, ja skaita matemātiski, kā agrāk tu biji mazāk. Ir ticība tev, pasaki godīgi mūsu skatītājiem, klausītājiem, ir ticība, ka tuvākajā laikā mēs varētu tur ielikt? Ja mums būs vēl 3-4 labi spēlētāji, tad es tam ticēšu vairāk. Vēl 3-4. Es domāju, ka jā, mums ir nepieciešams. Šobrīd cik ir? 11. 11? Tu gribi, lai mēs spēlētu ar pārsvaru? Nu, nē, es domāju, ka mums vajadzīgi ir pēc iespējas vairāk spēlētāji ārzemēs labās līgās, kur tā spēles intensitāte ir daudz lielāka nekā Latvijas čempionātā. Protams, čempionāts Latvijā arī ir labs šobrīd, bet jāsaprot, ka tajās līgās tas spēles tēmas ir daudz, daudz augstāks. Un tas noteikti, ka pēc tam atbraucot uz izlases, tev būs daudz vieglāk ielikt uzreiz tajā vilcienā, jo tajā pašā brīdī, kad spēlē Nīderlanda, Turcija, tu saproti, ka tur spēlētājs domā ātrāk, skrien ātrāk un pieņem lēmumus daudz ātrāk un tev daudz sarežģītāk. Bet ja tu esi ikdienā tajā ritmā, tad tev daudz vieglāk pielāgoties, tev nav vajadzīgs laiks, tur 20-30 minūtes. Šveicis līga daudz ātrāk, agresīvāk par virslīgu. Tavuprāt. Es domāju, ka jā, nu, jā, es teiktu, ka jā, tomēr man sākumā bija diezgan grūti no virslīgas ielikt tur. Pierast, jā? Jā. Nu, teikt, tas čempionāts ir daudz, vidējais čempionāts ir daudz augstāks. Varbūt kāda savu komandu noteiktā vienā spēlē varētu apspēlēt mūsu, vai, bet tā ir viena spēle, kāpēc, ka Eiropas līgā apmēram tā, bet ilgtermiņā es domāju, ka būtu ļoti grūti. Par tevi vai vēl parunos? Tu neko tā konkrēti nepateici. Nu, beidzas līgums ar Lugano, ko tālāk? Ja, nu, neatradīsi Spartaks? Nu, negribētu, noteikti, ka negribētu. Latvija nav man primārais šobrīd, un vēl 2-3 gadus gribētos noturēties ārzemēs un uzspēlēt labā līgā, un pēc tam jau gadi piespiedīs atgriezties Latvijā un spēlēt, bet šobrīd primārais noteikti pēc iespējas ilgāk pieturēties pie ārzemēm. Tu esi pārliecināts, ka būs kāds, ja, variants? Nu, ka tu pārliecināts, arī ir dažādi. Viņi arī var kaut kādā brīdī laikam ejot samazināties, bet es ticu, jā, kad kaut kas parādīsies un kā atradīs man iespēju atkal spēlēt ārzemēs vai turpat vai kaut kur citur, bet galvenais ir būt tajā kādā no augstākām līgām un kur tu var pilnveidoties vēl kaut kur pielikt varbūt un kaut ko nopelnīt arī tajā savā ziņā. Pirmā Šveices līga vai virslīga, ja tagad tev būtu jāizvēlās? Šveices pirmā līga vai Latvijas virslīga? Jā. Šveices pirmā līga. Jā. Noteikti Šveices pirmā līga. Tur naudas dēļ? Arī, bet tā līga arī nav švaka un ir, kā daudz saka, ir vieglāk ir noturēties Šveices superlīgā nekā pēc tam no tās pirmās līgas iekļūt apakaļ augstākajā līgā, tāpēc tā līga ir diezgan tāda sīva un arī līmenis nav zems. Kaut, bet man no malas vispār izskatās, ka tās divas līgas viņas ir ļoti līdzīgas pēc spēka, jo tur tās komandas tā rotējās, tā bieži izkrīt atpakaļ, nu tagad kas atpakaļ Grasshopper, ja? Jā. Tas tāds liels zīmols. Bet arī viņi pēc 3 gadiem, ja nebūs. No jā, nē, bet pirmajā gadā izkrīt, kad mēs spēlējam pārspēles, ne, pat trešajā gadā tik apakaļ. Nu, ka rupji sakot, ka tur labi, pirmās trīs, laikam divas tur topa pārējās komandas virslīgas un pirmās līgas tur pirmās sešas ļoti vien, nu tāds... Nu tas piemērs varbūt, ka mēs pirms diviem vai gada spēlējām kausu ar samaks pret Lozaņas komandu, mēs kausu zaudējām 0-6. Tas vienpierāk tas līmenis ir ļoti līdzīgs vienīgais, tas cik ļoti sarežģīti no tās otrās līgas tikt pirmajā. A kāpēc pastāsti? Tāpēc, ka ir daudz labu komandu, bet tajā pirmajā augstākajā līgā ir maz 10 komandas. Jā. Un otrā arī nemodos 10. 10. Nu, redz, tur ir maza komanda, bet tā kvalitāte palielinās un spēlētājs, tur diezgan daudz arī spēlētāji iekšēji rotē,
Nav tā, ka pirmo... nu, spēlētāji vienmaiņa klubas iekšē, baigi neceļos citām vietām, citām valstīm. Tur nāk iekšā varbūt no citām valstīm tur, bet paši vietējie baigi nemaina valsts. Un arī organizācijas ziņā, laikam, nu, nav lielas atšķirības, vai tu spēlē tur, rupi sakot, virslīgas klubā vai pirmās līgas klubā? Nu, varbūt ir tieši mēdija, televīzija, otrajā līgai nav tāda, kāda ir pirmajā līgai, bet tur klubi un ambīcijas, protams, ka ir tādas kā Superlīgai, bet arī nauda, protams, samazinās tur, ja nemaldos pa 30-40%, ja tu izkrīt, tāpēc... Nu, televīzijas, jā, laikam. Jā, daļ televīzijas un daļ viss tā. Par Spartaku gribēju pajautāt, pastāsti, cik vari, kā notiek tas vispār jums process, jo tu jau gadus... Trīs. Kad es pabeidzu karjeru, jā, pareizi? Jā, tu esi... tev paspēju uzspēlēt kopā. Jā, tu esi laimīgs cilvēks, tev tāpēc veicās. Kā tas vispār notiek? Tu ar ko sarunājies ar Spartak prezidentu Marko Trabuki? Viņš to visu organizē pareizi? Nu jā, man komunikācija ir tikai vienīgi ar viņu. Mēs komunicējam, viņš man atsūta īziņu, kas ko kādu piedāvājumu ir. Es saku jā, nē. Tāpat, kad tuvojas parasti sezonas beigas, jau skaidri pasaka, ka es Latvijā negribu spēlēt. Viņš saka mierīgi, tev neviens tur neliek spēlēt. Es formā trenējos un gaidīsim, kas notiks, būs kāda varianta vai nebūs kāda varianta. Parasti citreiz piedāvā, ja negribu uzturēt formu, patrenēties pie mums vai uzspēlēt, bet es izvēlos individuāli pats darboties, tāpēc ļoti labā tāda komunikācija, principā viņš dar savu darbu, es dar savu darbu un viss. Kā ir, kur ir aģenti? Cik maksā Lugano komandai aizsargs Mārcis Sošs? Cik īram tava maksā? Cik tu maksā? Es godīgi nezinu, bet kaut kur parādījās tāda informācija, kad samaksa tur, ja nemaldos divos gados, ap 200-300 tūkstošiem. Laba nauda. Bet es nezinu, vai tā ir patiesā informācija, bet kaut kur transfermarketā tāda nauda parādījās vienam brīdī. Es domāju, ka priekš Latviešu klubu laba, jā, un ja vēl es esmu īrēts un pieder viņiem, kāpēc, ne? Pusi, liekam, Spartaka budžeta, ne? O, to es nezinu, tev labāk vajadz zināt. Es nezinu. Tev Bračka Spartakā spēlē kādas atsauksmes, jo šogad viņi tā diezgan bēdīgi uzsāka virslīgu, tagad sāk pamosties mazliet. Kādas atsauksmes? Par ko? Par komandu. Grūta sezona, kā tu jau teici, bet ja godīgi, tad mūsu starpā nav tāda baigā komunikācija pa futbolu, un es negribu jaukties viņa darba darīšanās, viņš nejaucās manās, tur pēc spēlēm varbūt kādreiz tur kādu epizodu mēs pārunājām, vai iesaka, vajadzētu darīt tā, vai nevajadzētu darīt tā, bet tā, kad es būtu ielīdzis brāļa vai kluba dzīvē, noteikti nē, un arī nejaucos. Bet tu kā vecākais brālis negribās dažreiz viņam tur pateikt, tomēr tu esi centra aizsargs, tur arī redzi vārdsarga, tur kļūdus vai kur viņš varētu labāk. Man baigi nepatīk runāt un teikt, kā darīt labāk vai kādu mācīt, tāpēc, kad bieži vien tas pats pēc tam sāc kaut kur peldēt. Un muļķīgi sevi. Un skatos video un esmu tikpat izlis bijis kā kāds cits tās epizodes, tāpēc nē, es varbūt es saku, kā es būtu darījis, bet mācīt es nevien negribu. Un katram viņš kā jaunākais nenāk pie tevis, Mārcis palīdz, var šita, kas kā labāk? Nē, reiz viņš nav prasījis kā labāk. Viņš uzspēl brāļi esat? Nu jā, bet pa futbolu mēs negribam runāt, un es domāju, ka tas futbols ir tik daudz ģimenē, kad... Tas labi. A pēdējo spēli redzēji pret Valmieru? Neredzēju. Tu es nevaru paskatīties godīgi brāļu spēles, man visu laiku tāds stress iekšējs. Nopie, tu pārdzīvo? Nu, kā pārdzīvo? Jā, noteikti kaut kur pārdzīvo, katra tās epizodes, kad bumtojas vārtiem, kaut kur tāds stress arī vairāk parādās. Pašam pirms spēlēm ir ļoti liels stress, un mums skaidies cita spēle, vēl brāļu spēle ir daudz sarežģītāk, tāpēc es labāk izvēlos neskatīties. Okay. Sieti flashcore. Tu saki, ka nu, nelien iekšā tur viņa dzīve, futbola dzīve. Bet tā pārēja no metas uz Spartaku droši vien, ka viņš jau tev prasīja tev... Nu, mēs ap divu sēdiem pie viena galda. Jā, un droši vien, ka galvenais tas faktors, kā es to redzu, nu, ka no Spartaka viņš redz tavu piemēru, ka var ārzemēs, uz ārzemēm aizbraukt. Bija viņš tu kaut kur? Bija piedāvājumi kaut kā? Pagaidām laikam nē, nu, teikt, viņam jānostabilizējās klubā, pārgāja no metas, tas sezonas nav tik stabils, kā vajadzēja, kā bija metā, tāpēc tu pats zini, ka tur ir vajadzīgs laiks, lai iedzīvotos, lai apdzīvot ar daudzām lietām, tāpēc viņam pie tā visi jāpierod, un arī viņam citu lomu šobrīd komandā tev ir jābūt galvenajam, un lai tevi pārdot, tev jāspēlē regulāri labi, tāpēc galvenais nostabilizēt to spēli, lai kaut kādi interesi būtu. Bet pēc Spartaku runājot, vai tu tici, ka var pat pie tāda rezultāta, kā šobrīd ir Spartakam, nu viņš nav tas labākais, ka pat pie tāda rezultāta Trabuki var atrast komandu, nu piemēram tam pašam brālim. Jo manā, nu,
Manā pasaulē jābūt Latvijā, tur nezinu, top 3 vismaz komandās, lai tu varētu normāli iekārtot par naudu. Es nesaku par brīvajiem aģentiem. Bet tu arī zini, ka no top 3 komandām no Latvijas ir ļoti grūti iekārtot kaut kur. Es par to arī runāju, bet tāpēc, ja tu esi 7. Vietā vislīga. Bet ja tev ir labs aģents, un, kurš prot strādāt un kurš prot parādīt spēlētāju. Un, tāpēc es domāju, ka jā, Marko var to izdarīt, viņam ir kontakti un klubs ir pierādījis, ka viņi ļoti labs tajā ziņā strādā. Tāpēc arī manā gadījumā, kur mēs nebijām, nemaldos tajā gadā, nekur augst 4. 5. Vieta, kad es aizbraucu uz Šveici, tāpēc tas ir labs piemērs, jā, kad viņi var palīdzēt nokļūt spēlētājiem. Bet nebija viegli, Mārts, varbūt tu noslēp pastāstīšu, bet es atceros, kā tu psihoji toreiz par tā kā. Psihoji? Jā. Uz tevi? Nē, uz visu to situāciju, ka gribējās uz ārzemēm un beigās sanāca, bet ilgi tur tas process taču bija. Baigi ilgs viņš nebija, nemaldos, 2-3 mēnešus nospēlēja pēdējo spēli ar Lietuvas Sūdu izbraukumā un pēc tam aizbrauca uz Šveici. Protams, kad gadiem ejot un tu saproti, tu esi aizkavējies Latvijā kaut kur tas stress un tu sāc arvien vairāk nervozēt pa visu notiekošo, bet vienmēr viņi man teikuši arī tagad sāk nomierinies, viss būs kārtībā, nedomā par to, ko tu šobrīd nevar ietekmēt. Visu, ko es varu ietekmēt, ir uz laukumu. Es tev to pašu teicu, Mārci. Jā, nezinu, vai tu man to pašu teicu. Tu pats tur nervos tagad. es jau pabeidzu karjeru tajā brīdī. Es jau zināju, ka es beigšu, tāpēc es tev. Jā, es domāju, ka viņi var palīdzēt. Par to tavu gribēšanu un psihošanu es vēlāk sāku domāt, ka tas arī bija iemesls, kāpēc tu jau noturējies Šveicē trešais gads. Trešais. Beidzās trešais. Jā. Ja tu tik stipri to negribētu, es domāju, ka arī nekas nebūtu. Ja tu, palielam, pasaki godīgi, ka tu tur, es labi palikšu vēl uz pusgadu, tu tā pateikti Spartakā, varbūt arī nebūtu. Tāpēc tas tāds man kā piemērs, ja man kāds kādreiz prasīs, vai vajag tur iet pie, rupi sakot, pie prezidenta un kaut ko mēģināt, ja tur ļoti gribi, tad laikam vajag. Noteikti noturēties 3 gadus, tā jau tāda vēlme, tomēr spēlēt to futbolu un izbaudīt to lielo futbolu. Mm-hmm. Latvijā mēs zinām, ka tas nav lielais futbols, tas nav pie televīzijas tādas, kādas tās ir ārzemē. Nav to līdzjūtēju, kas ir tur, tāpēc vienmēr man ir bijis sapnis spēlēt pie pilnām tribīnēm, kur daudz skatītāji un kur katrs sestdienas vēdienu tev ir kā svēkt, tev ir lielā spēle un tu zini, ka tam tu nedēļu gatavojies, šeit mazliet savādāk tas viss un noteikti tas arī palīdzēja noturēties tur. Jo tur arī bija brīži, kad bija grūti spēle, negāja, bet tāpat arī noteikti viens no iemesliem, kāpēc es noturējos 3 gadus, ir treners, pirmais treners, kurš man tur paņēma pilnību savā paspārnē un no pirmās dienas audzināja. Sava veida veiksme arī, jā? Jā, sava veida veiksme. Treners pats bija spēlējis Liverpooli Anglijā un paņēma man reāls savās rokās un, kā teikt, izmainīja un izaudzināja, lai es varētu tieši Šveicē spēlēt, jo bija brīži, ka bija ļoti grūti, bet viņš pasauc pie sev ofisā, teica, nomierinies, tagad tu vari, dar to, ko es tev liekas, sāc ar vienkāršām lietām un tev viss aizies. Un tā arī bija, no spēles uz spēle aizgāja tik simboliskās izlasēs un taisa saprat, jā, kad viss ir iespējams. Tu jau esi miljonas intervijās stāstījis par to tavu ceļu no limbažiem. Nevajag. Jā, nē, es ne par to, bet ja skatās jauni puikas, man vienkārši iedvesmo tavu vēlme, kā ar ko tu tur sāku. Es redzēju tevi Jelgavā, ko mēs domājām par Jelgavu, es neteikšu. Un beigās tu izauc līdz izlases vienam no balsta aizsargiem, es tā teikšu, tāda kodola veidotājs. Tu spēlē Šveicē. Ko ot puikam, no rupi sakot, no limbažiem vai ilūkstes, ko tu ieteiktu? Ot, kā? Tu jau vari ieteikt, tev jau ir 35 drīz, tā kā. Nezināju. tā, grūti kaut ko kādam ieteikt vai pateikt, kā darīt labāk. Noteikti man nebija tā, ka es šodien tajā laikā domāju, ka es spēlēšu Anglijas Premierlīgā vai kaut kādā Spānijā vai Bundeslīgā. Man tāds domas galvā nebija. Man vienkārši gribējās spēlēt futbolu un es uz to gāju. Kas būs rīt, īsti par to nedomāju. Šodien trenējuši, šodien un rīt iešu uz treniņu arī un tā no dienas uz dienas, bet tad tas viss kaut kā pats salikās, jo ja tu atdod visu atdevu tam, ko tu dari, es domāju, daudzas lietas dzīvē saliekās. Ir arī bijuši gadījumi, kad, protams, nesaliekās un tev jāpieņem tas lēmums, ka tu nebūsi futbolists un tu nespēlēsi, bet es kaut kā uz to virzījos un gribēju spēlēt to lielo futbolu, bet teikt, ka būšu top spēlētājs vai spēlēšu. Bet kurā brīdī parādījās domas par izlasi, pirmais par izlasi? Jelgavā jau?
Astafjela laikos noteikti, kad kaut kur parādījās tas, ka mēs spēlējam Eiropas līgā, kad kausu vinnējām, kausu vinnējām, jā, un trešo vietu, tas tur kaut kādā brīdī deva tāda saprašana, ka varētu spēlēt izlasē, bet tā arī tajā brīdī bija ļoti grūti nokļūt izlasē, jo tur bija Kaspars priekšā un laba aizsarga, centra aizsarga, labos, ka spēlēja ārzemēs, tāpēc baigi nepārdzīvoju, kad brīžos nebija izlasē, jo pirmos gadus izlasē es arī tur nepiedalījos īsti nevienā spēlē, tur braukajā komanda ilga, divus viena gadus līdz un bija tur pat nezinu, kurš no spēlētājiem, tāpēc. Bet nu, tā vēlme un tas viss salikās, tā laikam bija ārzemēs, kad parādījās. Kad es gribu aizbraukt uz ārzemēm, arī es jau biju Polijā. To tu aizmirs. Nu, tu tur biji, kā tāpat kā es, mēs tur vienkārši bijām. Bet man bija ja neuldas 4 gadu līgums, bet ko es pats izvēlējos laust un reāli es vēl varēju būt šobrīd varbūt Polijā, bet es no turienes aizgāju. Bet nebija pēl, nu tas tāds diezgan, man liekas, pagrūts lēmums. Tomēr ir garantēts 4 gadu līgums, nu nezinu kādas tur naudas, bet nu ārzemēs. Tomēr labāk. Jā, bet tā bija pirmā leģionāra pieredze Polija un uzreiz visi tie līdzjūtēji, tā sadzīve, pirmoreiz ārpus mājām viens pats un tas bija viss tik ļoti grūti, mēs jau izkritām no līgas un viss tā negācijas, kas nāca uz spēlētājiem uz klubu, ka tajā brīdī vienīgais, ko es vēlējos, ir atgriezties mājās un bet ja es šobrīd esmu Šveicē, tad es nevarētu teikt, ka es kaut ko nepareizi darīju. Nē, nu skaidrs tagad. Tagad jau es nevarētu teikt, tāpēc, kad mēs nevaram zināt, kā būtu bijis. Kurš vairāk populārs Polijā iekavās, tu vai Igors Tarasovs, Vroclavā? Protams, ka Igors Tarasovs. Tur viņam smagi gāja. Kāpēc smagi? Nu, viņam tur taču arī fani tur par viņu dziesmas dziedāja. Un... Nu, nē, man tik trak nebija. Man vienīgā reize bija, kad mēs zaudējām, ja nemudos, vislakā, ko bija tāda komanda izbraukumā 3-0, kad uz autobānu braucot mājās līdzi tie apturēja un sāk dziedāt pa katru spētais slikts dziesmas, un tādai brīdī es jau sapratu, ka nav kaut kas labi. Labi, ka poliski nesapratu. Jā, labi, ka es poliski nesapratu, bet viņi teica, ka nākamā spēlē, ja nevinnēs, tad no stadiona mēs neiziesim. Tur joprojām gailidot par labāko spēlētāju mačā, ne? Ne? Jā, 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 ja nebildos, tad jā, bet es nedabūju, es nezinu, ko es būtu darīt. Tu zini, tas tās, ka viens no afrikāņiem uz balkonu daudz dzīvokļu mājā viņš dabūja. Es izstāstīšu, Gurnik Zabže, pareizi, māja spēlēs tradīcija jau daudz gadus, ka labākajiem spēlētājiem mainieku rindās dāvina dzīvu gaili. Es nezinu, kāpēc. Jo bet tur tāds vecs svečoks to darīt, es nezinu, ja nebildos, nebija kluba. Es neatceros. Un nezinu, kāpēc, jo tā pilsēta ir tāda strādnieku pilsēta, tur kaut kādas rūpnīcas, raktuves, jā, bet kāds sakars gaili, nu, nav svarīgi. Arī mums alga nebija, kad cilvēki nenāca no raktuvēm. Tāpēc gaili deva, lai varētu zupu izvārīt. Nu, ot, un klausies, un kaut kāds afrikāņu legionārs dabūja to gaili, un nākošajā dienā viņš daudz dzīvokļu mājā dzīvoja, policiju izsauca kaimiņu, viņš vienkārši nokāva balkonā asinis tek. Tā kā, tu grūti jāsalīdināt Poliju un Šveici. Ļoti grūti. Nu, kas tu Polijā? Es biju, man patika Polijā. Nu, tev tas nebija cita iespēja, tā bija vienīga iespēja. Nu jā, un pēc operācijas man nebija iespēja. Nē, bet nu, Šveicā viss daudz tāds civilizētāks. Mm. Un to līdzotēji nav tik agresīvi, viņi vairāk kopā ar tevi, izdzīvo kopā ar tevi, un tāpēc tas tāds baigi patīkams brīdis. Tāpēc tās, tagad, civilizētāk? Jā, nu viss tāda sadzīve daudz vienkāršāk. Tas, nu, dzīves līmenis augstāks, un tas arī atvieglo dzīvi tur. Tu no Limbažiem. Mm-hmm. Polijā būtu, tad es domāju, tev ok. Nē. Limbažnieki taču ir, visur var izdzīvot. Klau, 3 spēles. Ar kādu rezultātu būs laimīgs? Par izlasi. Lietuva, Vācija, Igaunija. Ar divām uzvarām. Divas uzvaras. Jā, tas būtu noteikti tāds labs. Labs tāds posms šajā vasarā ar izlases, es domāju. Zaudēt Igaunijai, zaudēt Lietuvai, bet uzvarēt Vāciju. Nu, grūti tagad tā atbildēt uz... nu, jā, es tieši prūcēju. Nu, es jāsāk ar Lietuvu, un tad jau treneris pats redzēs un izvēlsies sastāvēt. Es domāju, ka pirmkārt tiksi pie spēlēšanas, jo šīs vairāk tā kā draudzības spēles. Pirmkārt, otrkārt, cik sanāk, pēc divām trešajā dienā, jā, visas spēles ir 9, rupi sako, dienās 3 spēles. Rotācija būs, galvenais veselību. Nu, un skatītāji droši vien, ka grib, lai Baltijas kausa paga. Kas pēdējais vinnēja Baltijas kausa? Mēs. Mēs? Mēs 4 gadus, ja nemaldies, pēc kārtas. Divi man ir točni. Man divi arī ir.
Nu, es ceru, ka man būs trešais. Es tur, tā, es tur tā skatījos tās bildes no Baltijas kausiem. Pirmajā Baltijas kausa, ko es izcīnīju, bijis Ginča, Lazdiņš, Arča, ne, Kaspars. Aha. Otrajā jau bija es, Kaspars un tikai, ja nemaldos, Ginča. Tad tagad man vienīgi, es viens būšu palicis. Un tu nākošajā ka... piedot, tev vairs nebūs. Jā. Pēc tādas pozitīvas notas. Nē, jokojot, ilgu garu tev karjeru bez traumām un, jā, un atpūsties arī paspēju Latvijā. Pēc jau Baltijas kausa un Vācijas. Paldies, ka atnāci. Paldies tev. Paldies, ka skatījāties. Abonējiet BetSafe YouTube kanālu. Mani sauc Jurijs Žigaju, šis bija Mārcis Oš. Tiekamies nākošais. Paldies. Paldies.